Re! Viss ēters ir te! Valdība pieņēmusi vairākus atbalsta mehānismus ierobežojumus kārtajām nozerēm. Uzņēmumi varēs saņemt grantus par apgrozījumu kritumu līdz 100 000 eiro mēnesī. Atbalsts pienāksies tiem uzņēmumiem, kuru apgrozījums būs krities par vismaz 20%. Savukārt granta apmērs būs 30% no darbiniekiem izmaksātajām algām. Uzņēmumi varēs saņemt subsīdijas algu izmaksai 50% apmērā un darbinieka mēneša algas, ja darbinieks būs vakcinējies. Tomēr jāatcerās, ka visi šie COVID-19 pārvarēšanas pasākumi tiek finansēti no aizņemtās naudas. Tādēļ jādara viss, kas mūsu spēkos, lai palielinātu vakcināciju, pieveiktu pandēmiju un samazinātu tēriņus. Mēs esam paredzējuši noteikumus, ka valsts ieņēmuma dienests katru divu nedēļu laikā informēs valdību par tām problēmām vai kolīzijām, kas ir atbalsta sniegšanā, un valdība varēs reaģēt pietiekami ātri, lai šis atbalsts būtu pēc iespējas visaptverošs. Noteikumos nosauktas nozares, kuras ierobežojumi neskar un kuras līdz ar to atbalstam pieteikties nevarēs. Tā ir piemēram būvniecība, informācijas tehnoloģijas, rūpniecība un lauksaimniecība. Atbalsts programmas vēl būs jāsaskaņo ar Eiropas komisiju.